Salīdzinot ar laiku, kad mēs sākām no rīta. Tagad runāšu par dažiem jaunākajiem spriedumiem Nīderlandē un UPC ietveros. Jūs zināt, ka UPC darbojas kopš pagājušā gada jūnija, un lietu skaits palielinās. Un šis ir tas, par ko es runāšu Nīderlandē. Par Nīderlandi jau es esmu runājis tādā kontekstā, ka minēju pārkāpumu jautājums. Paskatīsimies, kas mums ir jauns. Arī paskatīsim uz UPC, paskatīsim UPC judikatūru. PE ir preliminary injunctions, jeb sākotnējie aizliegumi, ierobežojumi. Pirmās instances tiesā jau pirms mēneša vai pirms diviem tika uzsākta lietu izskatīšana pēc būtības, un apelācijas instance ir noteikusi kritēriju šo sākotnējo ierobežojumu aizliegumu piemērošanai. Atteikšanās e-klauzulo atsaukšana. Atteikšanās atsaukšana, kā zinat, jums nav obligāti jābūt sistēmā. Jūs varat izvēlēties nepiedalīties UPC, un par to es arī runāšu vēlāk. Tātad, kā tas vispār ir iespējams? Nu, īsti nav labi, ka no sākuma mēs izlemjam, ka UPC nepievienosimies, bet pēc tam tā kā pievienosimies, jo UPC ir tāda vienota vieta, kur var sazināties ar 18 valstīm, nevis ar katru valsti atsevišķi. Un šorīt es dzirdēju, ka Eiropas Savienības EPO līmenī publiska piekļuva visam failam nav, ir tikai lēmumam, uzskatījumā ir citādi. Tad es jau pieskaršos standarta būtiskajiem pacientiem un taisnīgām pamatotām nediskriminējušiem licencēšanas nosacījumiem. Un vēl runāšu par EPO procesu izskatīšanas atlikšanu. No sākuma Nīderlandes judikatūra. Diemžēl būs tehniski, jo ir grūti par to vispār nerunāt. Bet nu, es ceru, ka jūs spēsiet man sekot, un es ceru, ka es varēšu arī izskaidrot tā, lai viss saprastu. Šī ir diezgan slavena lieta, tika skatīta arī citās valstīs, piemēram, Lielbritānijā, un ir saistīta ar koronavīrusa vakcīnām. Modernai bija patents, uz vienu no vakcinēšanas metodēm, un Moderna mēģināja šo patentu vai panāk šī patenta ievērošana Nīderlandē. Šī gadījuma atbildētājs bija Pfizer. Comirnaty un Moderna bija viena veida vakcīna. Tad Spikevax un Comirnaty. Nīderlandē mēs izmantojām abas. Un kopumā jāsaka, Pfizer vakcīna bija visplašāk izmantotā, gan pie mums laikam, gan pie jums. Nu, principā tā tad Moderna ir patents. Patents uz mRNS sintezēšanu. Tātad mums visiem ir DNS, atvainojos, un šis DNS tiek ierakstīts dzīvā organismā, izmantojot RNS, un tos šādus organismus sauc par mRNS.
Tātad mums inicē šo mRNS virkni, un kad šī virkne nonāk mūsu šūnā, tā izraisa imunoloģisko atbildes reakciju, un cilvēks vairs nesaslimst ar COVID. Nu, vismaz tā tas bija plānots. Bet nu, tad situācija kļūtu sarežģītāka, jo tika konstatēts. Tātad šie divi Nobeļa balvas ieguvēji, Kariko un Neismans, saņēma Nobeļa balvu par šo izgudrojumu, un viņi atrada, kā būtu labi izmantot kaut ko citu. Dēju ir Uracil, viena no četrām RNS daļām. Būtu jāizvieto ar kaut ko citu, jo tad ķermenis to atpazīst kā kaut ko savu, nevis kā kaut ko svešu, un automātiski to neatgrūž. Neviens īsti šo iedarbības mehānismu nevar izskaidrot, bet tā tas darbojās. Tātad patenta pieteikumā bija norādīts, ka M1 PSI aizstās daļu RNS. Tad tiks ievadīts ķermenī un paveiks plānoto uzdevumu tā vietā, lai ķermenis to atgrūstu kā svešu ķermeni, uzskatot to ne par savu RNS. Pfizer BioNTech bija atbildētāji, viņi kopā izstrādāja uz mRNS balstītās vakcīnas. Abas bija koronavīrus vakcīnas. Un tātad mēs apakšā redzam patentu, kas ir saistīts ar RNS. Bet šajā gadījumā RNS saturēja nevis tikai M1 PSI, bet varēja saturāt vairākas daļas, piemēram, nukleozīdus, kas var aizstāt daļu no RNS, lai organisms šo RNS neatgrūstu. Un tika norādīts, ka tas nav nekas jauns. M1 PSI tika minēts iepriekšējos dokumentos, un Moderna vienkārši izvēlējās M1 PSI kā tādu, ko izmantos, jo principā par to jau bija zināms iepriekš. Un tika norādīts, ka to nepietiek, lai norādītu, ka šī pieeja ir pilnīgi jauna, tad novelty. Tika skatīti judikatūras saraksti, lai saprastu, vai šis konkrētais risinājums ir jauns vai nē, un tika norādīts, ka šos sarakstus nevar izmantot, jo tu ir savstarpēji atkarīgi. Īsumā šo izskatīšu, jo tas ir diezgan tehniski. Moderna mēģināja norādīt, ka šie saraksti ir svarīgi. Un divi Nobeļa balvas ieguvēji jau norādīja, ka šādas daļas aizvietošana ir nodrošina vislielāko ieguvumu, un attiecīgi patents tika norādīts, jo šī viela vai šī daļa nebija nekas jauns, bet Lielbritānijā bija pilnīgi citāds lēmums. Un es domāju, ka attiecīgi mums ir nepieciešams vairāk norāžu par to, kā šādas lietas būtu jālemj. Vēl tāda tehniska lieta par apiksabānu. Iespējams, ka esat par to dzirdējuši, jo šīs lietas bija vairākās valstīs skatītas. Tas ir savienojums, kas novērš trombus. Un vēlāk jūs redzēsiet arī citā produktā izmantoja. Un, protams, ka bija vēlme
izmantot šo vielu kā, kā daļu no ģeneriskām zālēm. Pirmajā instancē tika noraidīta šī prasība, ka par to, ka šis patents varētu būt nederīgs. Kāpēc? Patenta īpašniekam bija jānorāda, ka šī tehniskā ietekme, kāda ir apiksabānam, tātad tā ir pozitīva ietekme uz ķermeni. Un pietiekumā ir jānorāda, vai šo pašu efektu izmantos, lai novatorisko aspektu novērtētu, un es norādīju, ka pietiekumā tas nav minēts, un attiecīgi tālāk to nevar izmantot. EPO paplašināta apelācijas padome arī lēma par šo jautājumu G2/22, un apelācijas tiesē bija jāinterpretē šis EPO lēmums. Tas bija saistīts ar to, vai šo bija saistīts ar to, vai varētu norādīt, ka šis tiešām ir izgudrojums. Un teikam skaidrots, ka jau no paša pietiekuma būtu jāspēj saprast, vai šāds efekts tiešām ir pietiekams. Tika piemēroti G2/21 kritēriji. Tātad vai tehnisku problēmu var atrisināt ar tehniskiem līdzekļiem, un vai problēma vispār ir tikusi atrisināta, un tiesa ņem vērā arī ārvalstu lēmumus vai spriedumus, un ir skaidrs, kā šādu efektu tiešām pietiekumā var atrast. Tālāk Nīderlandes lieta par, arī par asins reces līdzekļiem, Bayer pret Sandoz. Sandoz ir viens no ģenerisko zāļu ražotājiem. Šī gadījumā lieta bija par rivaroksabānu. Tas ir ģeneriskais šo zāļu nosaukums. Un šī gadījumā runa bija par devu lietošanas režīmu. Un tika konstatēts, ka, teiksim, lietojot šīs zāles tikai vienu reizi dienā, ar to pietiek. Un kāpēc mēs to uzskatījām par izgudrojumu? Jo, nu, no vienas puses it kā liekas loģiski, kas tad tur tāds īpašs, kas tur par izgudrojumu. Bet mēs teicām, ka tā nav, ka tas nav tik loģiski. Jo lietā bija norādīts, ka jālieto iespējams divas vai pat trīs reizes dienā, jo šo zāļu pussabrukšanas laiks bija 4 līdz 6 stundas. Un pussabrukšanas laiks nozīmē, ka jūs iniciējat vai lietojat zāles, un pēc 4 līdz 6 stundām ķermenī ir palikusi tikai puse no devas. Un, kā varat iedomāties, tas ir svarīgs faktors, lai saprastu, cik bieži zāles lietot. Jo, ja puse zāļu ir izvadīts, tad attiecīgi zāles jālieto biežāk. Un, attiecīgi, šī gadījumā mēs secinājām, ka lietošana tikai vienreiz dienā, kad pussabrukšanas periods ir tikai dažas stundas, tas ir novatoriski. Un arī pārāk lielu un pārāk mazu devu lietošanu tiešām šeit ir problēma. Ja mums ir asins trombu rašanās novēršanas zāles, ja lietojam tātad par daudz, kāds var nosiņot līdz nāvei, un ja lietojam par maz, tad cilvēkam var rasties trombs, un cilvēks mirkst vienkārši tāpēc, ka nosprostojas asinsrite.
Un tad mēs teicām, jā, labi, lietošana viena reize dienā, tas nav kaut kas tāds loģiski paredzams. Lielbritānijai bija atšķirīgs viedoklis. Viņi daudzas dienas iztaujāja ekspertus, lai noskaidrotu, vai tas ir loģiski sagaidāms vai nav sagaidāms. Un Lielbritānijas tiesnesis, manuprāt, Mīts teica, ka pārāk liels vai pārāk mazs devas risks ir liels, bet pieņemams. Nu, kā jūs redzat, atkal tā pati problēma, bet lēmums cits. Un tad vienotā patentu tiesa. Es vēl to nesu iekļāvis kā slaidu. Tātad nav slaida par lietu skaitu un par to, vai tiesa sekmīgi darbojas. Pašlaik ir 181 pārkāpuma lieta, vismaz augusta beigās tāds bija skaitlis. Un ir 43 atsaukšanas lietas, tad diezgan daudz. Un apmēram 40 pagaidu pasākumu pieprasījumu un jau 84 apelācijas. Tātad darba pietiek. Vēl par dažām svarīgākām lietām es parunāšu. Vairums nāk no apelācijas instances. Un pirmā lieta pēc būtības ir PI process, jeb provizorisko vai pagaidu aizliegumu ieviešana. Tātad, kā tas praktiski notiek? Pati prasība nav tikai sākuma punkts, bet arī pamats aizsardzības ar darbības jomas noteikšanai atbilstoši 69. Pantam un protokolam. Un jāskata ne tikai formāla burtiska nozīme, ko mēs jau arī skatījām saistībā ar Nīderlandes praksi, apraksts un rasējumu vienmēr jāizmanto kā palīglīdzekli, lai interpretētu pieprasījumu, un nedrīkst tā rezultātā rasties kādas neskaidrības. Patenta pieprasījums ir ne tikai tāds kā vadošs dokuments, bet mēs arī pēc tam skatāmies gan aprakstus, gan rasējumus, lai saprastu, kāda īsti aizsardzība un cik lielā mērā tiek prasīta. Un interpretācija jāveic no profesionāla cilvēka skatu punkta, kas ir loģiski. Un šo principu piemērošanas mērķis ir nodrošināt atbilstošu taisnīgu aizsardzību patenta īpašniekam un arī vienlaikus nodrošinot pietiekamu juridisko noteiktību trešām pusēm. Un pēdējais punkts, ko es norādīju slaidā, ir interesants. Tātad jānodrošina tāda pati interpretācija pārkāpumā. Jānodrošina tāda pati interpretācija attiecībā uz pārkāpumu, līdzīgi kā spēkā esamības lietās. Nu, tā tad nevar būt tā, ka pārkāpuma gadījumā ir pilnīgi cita interpretācija. Un attiecīgi EPA apelācijas padomēs tiek spriest par to, vai būtu jārīkojas tāpat tās. Ir lieta G1 šķērsvīta 24, heated aerosol, karsētu aerosolu lieta. Nu, tur tiek spriest, kā šo konkrēto lietu risināt. Apelācijas tiesai ir jāskatās, kādi ir kritēriji, lai apstiprinātu šādu aizliegumu vai ierobežojumu, lai saprastu, vai tiešām ir kāds pārkāpums uz un pierādījumu sloks ir uz pieteicēju pleciem.
Un atbildētājam ir jāpierāda gadījumos, kad tiek apgalvots, ka patents nav spēkā. Un šī konkrētajā gadījumā apelācijas instance nepiekrīt pirmās instances tiesai par to, ka patents varētu būt spēkā. Es nezinu, kāda praksa ir Latvijā vai citās Baltijas valstīs, bet man ir diezgan pārsteidzoši redzēt, ka UPC, ka pati tiesa iesniedz pieteikumu. Pie mums ir juristi, kas to dara. Nu, mums tas bija kaut kas jauns, bet saprotu, ka jums tas nav nekas jauns. Jo pie mums puses iesniedz šo statement of claim dokumentu. Jums būtu arī varbūt šo lietu interesanti apskatīt. 11. jūlijā reģistrs iesniedz šo prasību. Parasti tai pievieno vairākas kastes ar pierādījumiem. Tad ir jautājums, vai arī tie jānodrošina. Un kāds ir laika ierobežojums? Piemēram, lai augšu pielādētu pierādījumus vai pielikumus, kas šī gadījumā notika 10. augustā. Ir apmēram viena mēneša atšķirība, starpība starp prasības iesniegšanu un brīdi, kad atbildētājiem bija piekļuva šiem pierādījumiem. Pirmkārt, tiesai ir jālemj, kad sākās termiņš, un šī gadījumā 11. jūlijs. Nu, tomēr arī ir skaidrs, ka nav uzreiz jānodrošina pilnīgi visi pierādījumi. Ja, protams, atbildētājs var izmantot savas tiesības uz aizstāvību, un tas ir saistīts ar Eiropas Savienības tiesas spriedumu jau pirms kāda laika. Un šādi būtu arī šie periodi jāinterpretē. Tāpēc prasībā būtu vismaz jānorāda, kas ir lietas priekšmets, kas ir prasības pamats, jāskaidro, kāpēc šis konkrētais pārkāpums ir pārkāpums. Nevar to norādīt tikai pierādījumu materiālos. Un pielikumi, kas nav nepieciešami, lai saprastu pašu prasību un prasības pamatu, tie netiek uzskatīti par neatņemamu lietas daļu. Tiesa arī atsaucās uz reglamenta 13. pantu. 13. pantu 2. punktā ir norādīts, ka visu to dokumentu kopijas, kas norādīts prasībā, jāiesniedz atbildētājiem vienlaikus, kad šī prasība tiek ievadīta lietu pārvaldības sistēmā, kas šī gadījumā bija izdarīts tikai 10. augustā. Un attiecīgi tāpēc termiņš atbildētāja dokumentu iesniegšanai sākās tikai 10. augustā, jo tikai tad tika šie te pierādījumi ielādēti sistēmā. Tālāk valodas. Varat iedomāties, ka varbūt daudzas dažādas valodas UPC, kas tiek izmantotas. Es zinu, ka jūsu reģionā ir tikai angļu valodas, saprotu, ja es pareizi esmu sapratis. Baltijas valsts tiesnešiem varbūt tā nav lielākā problēma, bet varētu būt tā, ka citos reģionos, piemēram, lieta tiek uzsākta vācu valodā, un pēc tam kāds grib mainīt uz angļu valodu. Un apelācijas tiesa tad norādīja, kā šādas lietas, kā šādām lietām būtu jārīkojas, un tā tad var mainīt tikai uz patenta valodu. Manuprāt, 80% patentu tagad ir angļu valodā, tātad lielākoties viss būs angļu valodā, bet varbūt arī vācu un franču valodā.
Un apelācijas tiesa arī ir norādījusi kritērijus, kā šādas valodas izmaiņas būtu jāveic. Sākotnēji UPC lielākā daļa lietu tika iesniegtas vācu valodā, bet tagad tendence ir mainījusies. 54% ir angļu un tikai 41% vācu valodā. Tas nozīmē, ka man jāiet uz valodu kursiem, lai atsveicinātu vācu valodas zināšanas, jo ļoti grūti strādāt ar lietu citā valodā, un vēl, ja jūs šo valodu pietiekami labi neprotat. Un nemaz nav arī tik briesmīgi daudz vācu valodā runājošu tiesnešu ārpus Vācijas. Mums ir viens Austrijas tiesnesis, kurš strādā tikai 20% savu laika, un nu, viņš nevar viens visas šīs lietas izskatīt. Un tad vēl tika izvērtētu citu tiesnešu iespējamā izmantošana. Man nācās intensīvajos kursos doties, un brīvdienu laikā izmantotā vācu valoda gan ievērojami atšķirās no juridiskās vācu valodas. Un vāciešiem ļoti patīk arī teikumi, un dažkārt teikums ir vesela rindkopa vai garāka, un daži teikumi ir skaidri, bet daži atkarībā laikam no rakstītāja ir nav tik skaidri. Un vairums juristu jau noteikti es saprotu, ka vienmēr būs kāds starptautiskais tiesnesis, kas to skatīs. Jo Vācijā, protams, ir divi vācu tiesneši, un tad būs arī vienmēr kāds starptautiskais tiesnesis. Un tāpēc juristi saprot, ka jāraksta vienkāršā valodā teikuma, nedrīkst būt gari. Un tad tādi sarežģīti paņēmieni tur vienkārši pazūd tekstā un vairs netiek izmantoti. Tātad šeit var skatīt, kāda ir kritērija attiecībās to, vai drīkst mainīt valodu vai nē. Tātad jāņem vērā visi attiecīgi apstākļi. Tomēr vissvarīgākais visticamāk ir jāskatās, kādā valodā ir pierādījumi un kāda valoda tiek visvairāk izmantota attiecīgā tehniskā jomā. Un ir jāmēģina visi šie aspekti apspriest. Es domāju, ka jūs arī vēlāk to manos slaidos varēsiet vēlreiz izlasīt, jo tos noteikti jums iedos. Piemēram, ir rakstīts, ka jūs varat pieprasīt valodas maiņu tikai savā aizstāvības dokumentā, kas, man liekas, ir muļķīgi, jo jūs jau gribētu iesniegt šo dokumentu jaunajā valodā, nevis iesniegt vācu valodā un pēc tam prasīt, lai pāriet uz angļu valodu. Jo, principā, viss jau darbs ir jāizdara pirms tam vāciski, un tad pēkšņi jūs prasat angļu valodu. Un apelācijas tiesa norādīja, ka to var prasīt jauno sākuma, kad jūs saņemat prasības kopiju. Nākamā lieta, par kuru runā, iespējas atkāpties atsaukšana. Tas ir Helsinku lēmums, apelācija. Es skatos, gaidu, ko apelācijas tiesa domā, vēl tās pie viņiem ir no 20. oktobra un pagājušā gada. Un šeit priekšnosacījumu virkne iespēja atkāpties. Un šeit 5. jūlijā patenta iesniedzējs atsauca savu atkāpšanās iespēju. Un šī atsaukšana it kā neko, tikai teiks, ka atsaukšana neko neietekmē, jo tiesvedība jau Vācijā ir iesākta. Un Helsinku tiesa saka, ka jā, 83. pants UPCA
piedāvā vienotu patentu tiesas izmantošanu un atsaukt šo atsaukšanas iespēju, ja vien tiesvedība jau nav sākusies, bet tiesvedība bija jau sākusies, un tas nav svarīgi, vai šī tiesvedība ir vispār sākusies pirms vai pēc UPC pieņemšanas vai iespējas. Un šis, laikam, arī būs tas, uz kā balstīsies lēmums. Nākamais, par ko es gribēju parunāt, ir piekļuve lietai tiesā. Mums ir noteikums 2621 procesuālajos tiesībās, sakot, ka balsoties uz lūgumu, reģistratūrā var tikt piešķirta piekļuve dokumentiem. Savukārt centralizētā nodaļa Minhenē uzlika diezgan augstu šo te slieksni, ja ir iemesls lūgt. Tātad konkrēts, pārbaudāms un juridiski atzīstams iemesls lūgt šos dokumentus. Ziemeļu Baltijas reģiona nodeļa teica, ka viņu slieksnis ir zemāks, proti ticams skaidrojums ir jāsaņem par to, kāpēc attiecīgā puse vēlas piekļūt lietai. Apelācijas tiesai bija jālemj, jo, protams, bija svarīgs jautājums, vai jums ir piekļuve kā vai nav šai sistēmai. Un sabiedrībai ir tiesības zināt īstenībā. Un, piemēram, daudzās valstīs, kas ir pievienojušās UPC, sabiedrībai nav tiesības piekļūt jebkādai lietai. Man liekas, Baltijā arī nav šāda piekļuva. Savukārt Zviedrijā, apvienotā karalistē, ir piekļuva. Nīderlandē nav. Tas bija tātad kaut kas jauns visiem, un, protams, par to bija jālemj apelācijas tiesai. Un pirmā lieta bija tāda, vai mums ir jālem par šo lietu piecu tiesnešu panelī, proti divi vēl klāti tehniskie tiesneši vai trīs juridiskie tiesneši. Un tas taču ir juridisks jautājums, tur īstenībā nav nekādu tehnisku jautājumu par patentu kā tādu, un apelācijas teica jā, to var darīt panelī no trim tiesnešiem, jo tie ir tikai juridiski jautājumi, kas ir jālemj, un tad ar juridisku kvalifikāciju tiesneši var lemt par šādu jautājumu par piekļuvi lietai. Daudz tas ir efektīvāk, vai ne tā, jo katru reizi sanāk kopā pieciem tiesnešiem, lai lemtu par kaut kāda sprieduma formulējumu, ir gana sarežģīti. Tātad efektivitātes laba tika lemts, ka jā, ka var trīs tiesneši. Un es saprotu, ka Ziemeļvalsts tieši to pašu dara. Pēc būtības ir nepieciešams piecu tiesnešu tāds kvorums, bet ja nav juridiski jautājumi, ja ir tikai juridiski jautājumi, tad to var izdarīt trīs. Tātad piekļuve lietai, apelācijas tiesa lēma par to šī gada aprīlī nolēma. Un pirmā lieta, kas ir jāmin, ka ir vienmēr nepieciešams aizsargāt slepenu informāciju, konfidenciālu informāciju, puses var iesniegt kaut kādus dokumentus, kurus atzīmē kā slepenus, un tas jāņem vērā. Protams, jāaizsargā arī personas dati, jeb jāanonimizē lieta, to, kas tiek dots sabiedrības interesēm. Bet sabiedrības interesēs, protams, ir novērot procesa integritāti, vai pret kādu no pusēm, vai līgums nav kaut kā nelāgi apstrādāts, un vai drošības intereses ir nodrošinātas. Tātad
prasītājiem ir jāpaskaidro, kāpēc viņš vai viņa vēlas piekļūt šai lietai, bet apelācijas tiesa teica, ka lieta ir pabeigta, tad sabiedrība var piekļūt lietai. Un, piemēram, tas nozīmē arī, ja pirmās instances tiesa ir savu spriedumu pasludinājusi, un kaut vai lieta ir, piemēram, pārsūdzēta, pirmās instances tiesas lietu var saņemt, tai vai būt pieejai. Savukārt, attiecībā uz šo apelācijas lietu, nu, tur pusēm būtu jābūt tiesībām pabeigt tiesvedību pirms padarīt to visu publiski. Bet, ja ir vēlme piekļūt šādai apelētai lietai, apstrīdētai lietai, nu, tad ir vairāk jāpaskaidro, kāpēc ir nepieciešama šī te lieta. Proti, lai konkurentiem nebūtu piekļuve attiecīgai lietai. Man vienreiz bija jālemj par to Hāgā, par šādu te lietu. Un es teicu, ka piekļuve ir jānodrošina, kaut arī apelācijas tiesas lieta vēl nebija, par to nebija izlēmts. Tad par patentu standartiem. Jūs dzirdējāt par jauno regulējumu, ko Eiropas komisija ir izstrādājusi, bet ir daudzas lietas, kas jau šobrīd ir par procesu, par procesuālo lietu. Piemēram, Panasonic ir uzsākusi lietu, sešas lietas, pareizāk sākot, pret Oppo, bet arī pēc Xiaomi. Un viens no galvenajiem viņu argumentiem ir tas, vai Panasonic ir izdarījis savus pienākumus, proti sniegusi vai piedāvājusi licensi atbilstoši FRAND, nediskriminējoši. Labi ir minēt, ka šī pienākuma nediskriminējošā daļas ievērošana ir svarīga. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka patenta turētājs, kuram ir vesela virkne ar patentu, nevar teikt, ka man tu patīc labāk, tāpēc es tev dodu atlaidi, un tu esi pa daļai mans konkurents, un no tevis es iekasēšu vairāk. Tu to nevari darīt. Un īstenībā, lai to pārbaudītu, ir jāsaņem licences, piemēram, par 4G vai zilo zobu vai kādu citu tehnisku lietu. Un par to bija īstenībā jādomā tiesnesim ziņotājam. Bet visā šajās lietās bija tādas konfidencialitātes klauzula. Par šīm te lietām īstenībā tur ir diezgan liela slepenība, un ļoti grūti ir saņemt informāciju par izsniegtajām licencēm. Un tiesnes ziņotājs lēma, ka ir jābūt piekļuvēji izsniegtajām licencēm, jo lai arī lēmums vēl nav pieņemts vai FRAND aizsardzība ir tikusi nodrošināta. Protams, sākotnēji ir jāredz, vai patents ir spēkā, lai lemtu par FRAND esamību, bet tiesnes ziņotājs teica, ka mums ir nepieciešams pirms tiesas redzēt un salīdzināt izsniegtās licences, vai FRAND pienākums ir izpildīts. Un mēs vēl tika teikts, ka ir nepieciešams pēc galvenās uzklausīšanas noturēt vēl vienu tiesas sēdi, kur runās tikai par atbilstību FRAND pienākumiem. Tātad visām 4G licencēm būtu jātiek saņemtām. Un tāpēc arī, arī nolika
konfidencialitātes režīmu, kādā šīs licences tika iesniegtas un arī apskatītas. Manheimā tur daudz striktāk, ja nedaudz striktāk, tiesnes ziņotājs rīkojās, viņš arī ļāva piekļuvi licencēm, bet teica, ka tikai personai, kurai licence būtu jāiesniedz, licences izdevējam ir jāprasa atļauja. Nu, tā kā abām pusēm ir jāpiekrīt šai licences parādīšanai, atklāšanai. Tas ir pats svarīgākais šajā lietā. Par šo lietu laikam vairs nekas papildus nav. Arī Manheimas tātad tiesnes ziņotājs teica, ka nu, nav svarīgi, vai tur ir atbilstība friend pienākumu izpildēji vai nē, bet mums tā kā tā ir tiesības saņemt licences pirms lemjam. Un tagad pēdējais, par ko es gribēju runāt, apelācijas tiesa karjera pret Bitzer, kad Nacionālā tiesā ir uzsākta pārkāpuma procedūra, un es nezinu, ko jūs darat, bet ko mēs darām Nīderlandē, mēs gaidām Nacionālajā tiesā līdz IPO izlēmju, bet nu, ja tas varētu būt ļoti gari un ilgi, un tad varētu nu, būt problēmas, jo cilvēkiem ir tiesības piekļūt godīgai tiesai. Mēs vai turētāji, licences turētāji jau nedrīkst gaidīt bezgalīgi. Nu, tā kā tas ir atkarīgs no apstākļiem, ka var arī negaidīt, kad izlēmju IPO. Bet pēc būtības nu, ir tāds noteikts, ka mutivārdu uzklausīšanai jānotiek viena gada laikā. Kas ir svarīgi, ir, ka nu, atkarībā no apstākļiem var būt arī izņēmumi. Piemēram, ja EPO iebilduma procedūra ir pasludināta pēc pāris mēnešiem vai nu, pēc pāris nedēļām, tad pamatlieta, jeb nacionālā lieta var pagaidīt. Bet, ja EPO ir noteicis savu uzklausīšanu pēc ilgāka laika, kā pāris mēneši vai pat vairāk kā gadu, tad jūs Nacionālā tiesā varat turpināt savas lietas izskatīšanu neatkarīgi no tās. Paldies!